Sveicināti! Šobrīd mēs sarunājamies baltu valodu Saimes valodā. Mūsdienās to pārstāv divas valodas – latviešu un lietuviešu. Bez tā ir saglabājušās diezgan daudz ziņas par jau izzudušo prūšu valodu, kura arī bija mums radniecīga. Bet cik tad īsti līdzīgas šīs valodas ir? Un kura no tām ir līdzīgāka otrai? Atbildes uz šiem jautājumiem meklēsim šajā Laika domas kanāla raidījumā. Pirms sākam jāatzīst, ka ir vairākas pazīmes, pēc kurām var salīdzināt valodu līdzības. Vārdu līdzība, vai pēc veida, kā vārdi tiek likti kopā, ko mēdz saukt par gramatiku, un līdzību pēc izrunas veida, jeb fonētisko līdzību. Šajā raidījumā salīdzināšu tikai vārdu krājumus. Papildus latviešu, lietuviešu un prūšu valodām salīdzinājumam pievienošu arī latgaliešu un žemaišu valodas, kuras gan biežāk sauc par dialektiem, nevis atsevišķām valodām, bet tomēr tajās sastopamas savas īpatnības, kuras padara līdzību meklēšanu starp baltu valodām interesantāku un izsmeļošāku. Salīdzinājumam izmantošu tā saucamo svadešu vārdu listi, kas ir 207 vārdu saraksts, kuri pēc valodnieku domām mēdz biežāk saglabāties nemainīgi starp dažādām radniecīgu valodu grupām. Listes nosaukums cēlies no tās veidotāja valodnieka Morisa Svadeša uzvārda. Pastāv arī citi vārdu saraksti, kas tiek lietoti valodu līdzību noteikšanai, bet šis ir visizplatītākais. Salīdzinot vārdus, ņēmu vērā zināmās līdzskaņu un paskaņu maiņas likumsakarības, kur piemēram lietuviešu K latviešiem paliek par C, un lietuviešu G paliek par dz, vai arī kur latviešu O lietuviešiem pārtop par an, vai latviešu A lietuviešiem par O. Tādēļ, pat ja daži no norādītajiem vārdiem neliksies pavisam līdzīgi, tie tomēr ir ar vienām saknēm. Papildus tam ir gadījumi, kad viena noteikta jēdziena apzīmēšanai valodā ir vairāk nekā viens vārds. Šādos gadījumos skaitīju līdzību, pat ja tikai viens no vārdu variantiem bija līdzīgs ar citas baltu valodas vārdu. Sava apskata rezultātā secināju, ka kopumā no šiem 207 vārdiem aptuveni 93 ir vienādi visās baltu valodās. No atlikušajiem 114 aptuveni 53 ir līdzīgi tikai latviešu un lietuviešu valodās. Tātad šīs baltu valodas ir vistuvākās un tādēļ mēdz būt iedalītas kopējā austrumbaltu valodu grupā. Turpretim pie rietumbaltiem pieskaitītā prūšu valoda ir 28 gadījumos līdzīgāka ar lietuviešu valodu, bet 8 gadījumos līdzīgāka ar latviešu valodu. Papildus tam ir 5 gadījumi, kad tikai latgaliešu vārds, nevis standarta latviešu valodas vārds, ir līdzīgs ar lietuviešu valodas vārdu. Un arī 5 gadījumi, kad tikai žemaišu vārds, nevis standarta lietuviešu valodas vārds, ir līdzīgs ar latviešu valodas vārdu. Bija arī 2 gadījumi, kad žemaišu vārds ir līdzīgs prūšu vārdam, gadījumā, kad tā nav standarta lietuviešu valodā. Vēl vērts pieminēt, ka bija gadījumi, kad nebija saskatāma tieša vārdu līdzība, bet vienas valodas vārdam bija saskatāma līdzība ar kādu otras valodas vārdu, kuram ir kaut daļēji saistīta nozīme. Tos apskatīšu atsevišķi. Tad nu sāksim ar piemēriem no katras grupas. Šeit pieminēšu, manuprāt, interesantākos piemērus, bet ja interesē pilnais saraksts, atstāšu norādes to pie raidījuma apraksta. Jāpiemin, ka neesmu mācījies pareizi izrunāt prūšu valodas vārdus, tādēļ to izruna citos avotos var atšķirties. Vārdus saukšu šādā secībā, sākot ar latviešu un turpinot ar lietuviešu, latgaliešu, žemaišu un beidzot ar prūšu
valodu. Tātad pirmais iedalījums – vārdi, kuri ir līdzīgi visās baltu valodās. Sākam ar latviešu vārdu es. Lietuviešiem tas ir aš, latgaliešiem as, žemaišiem aš un prūšiem as. Latviešu tu, lietuviešiem paliek par tu, tāpat arī latgaļiem tu, žemaišiem to un prūšiem tū. Vārds mēs. Lietuviešiem mēs, latgaļiem mās, žemaišiem mēs un prūšiem tas pats mēs. Tāpat ar vārdu jūs. Lietuviešiem jūs, latgaļiem jūs, žemaišiem jūs, prūšiem jūs. Latviešu kad, lietuviešiem paliek par kadā, latgaļiem kod, žemaišiem kūmet un prūšiem kadan. Latviešu kā, lietuviešiem paliek par keip, latgaļiem kei, žemaišiem kāp un prūšiem kai. Latviešu viens, lietuviešiem paliek par vienas, latgaļiem vīns, žemaišiem veins un prūšiem ains. Latviešu divi, lietuviešiem paliek par du, latgaliešiem par div vai diveji, žemaišiem do un prūšiem dvai. Latviešu trīs, lietuviešiem tāpat trīs, latgaļiem treis, žemaišiem trīs, prūšiem trien. Latviešu vīrs, lietuviešiem iegūst savādāko galotni, vīras, latgaliešiem tātad paliek veirs, žemaišiem tāpat kā latviešiem vīrs un prūšiem arī vīrs. Latviešu māte, lietuviešiem paliek par motina vai mote, latgaliešiem mote, žemaišiem motina, prūšiem mūti, muti, mote. Latviešu tēvs, lietuviešiem paliek tēvas, latgaliešiem tāvs, žemaišiem tievs un prūšiem tāvs. Latviešu dzīvnieks, lietuviešiem sekojot līdzskaņu maiņai, paliek par givūnas, tāpat līdzīgi ar zvērs, paliek par žvēris, latgaliešiem tas ir dzeivinīgs, žemaišiem šajā gadījumā nav man varianta, un prūšiem zvērins. Latviešu lapa, lietuviešiem paliek par lapas, latgaļiem lopa, žemaišiem laps, prūšiem lapan. Latviešu sakne, lietuviešiem paliek par šaknis, latgaļiem tāpat kā latviešu sakne, žemaišu varianta nav, un prūšiem saknis. Latviešu darbības vārds mest, sviest, lietuviešiem paliek būtībā tas pats, mesti, latgaļiem svīst, žemaišiem šajā gadījumā laiste un prūšiem mestun. Latviešu siet, lietuviešiem arī var teikt sieti, latgaļiem sīt un prūšiem seitun. Tāpat var pieminēt, kā gan lietuvieši var teikt rīšti un prūši var teikt ristun. Un tad pēdējais no piemēriem šajā grupā latviešiem šūt, lietuviešiem silti, latgaļiem šūt un prūšiem šūtun. Tāpat atvainojos, ja tomēr izrunāju nepareizi kādus no citu valodu vārdiem. Tad nonākam pie nākamās vārdu grupas, kurā ir vārdi, kur ir līdzīgi tikai latviešu un lietuviešu valodās. Tātad latviešu šaurs, lietuviešiem sjauras un prūšu valodā anzuks. Latviešu plāns, lietuviešiem paliek plonas, bet prūšiem lails. Latviešu kakls, lietuviešiem paliek kaklas, bet prūšiem vinzus. Latviešu mugura, lietuviešiem ir nugara, bet prūšiem ritiznan. Latviešu ceļš, sakojot līdzskaņu maiņai, lietuviešiem paliek par keļas, bet prūšiem pavisam savādāk pints.
latviešu kalns, lietuviešiem vienkārši paliek par kalnas, bet prūšiem grabis. Lūk, te mēs redzam, ka šajā gadījumā prūšu vārdi skan pavisam savādāk. Nākamā grupa ar vārdiem, kuri līdzīgi tikai latviešu un prūšu valodā, tātad latviešu īs, lietuviešiem ir trumpas, bet prūšiem tas ir insan. Te atkal vēl viena sakritība, ka latviešu ī var, piemēram, prūšiem palikt par in. Tālāk, latviešu smieties, lietuviešiem ir joktis, bet prūšiem smejtunsi. Latviešu vārds tūvs, lietuviešiem var tikt teikts kā arti, šaļa, netoļi, bet prūšiem tas ir tauvu vai tauvs, kā arī var būt kā pavisam savādāks vārds pagār. Tagad pārējiem pie vārdu piemēriem, kuri līdzīgi tikai lietuviešu un prūšu valodās. Tātad, piemēram, latviešu auglis lietuviešiem ir vaisus un prūšiem veisis. Latviešu zops lietuviešiem ir dantis un arī prūšiem dantis. Latviešu vārds mēle lietuviešiem paliek par liežuvis, kas gan ir ar saprotamu nozīmi no vārda laizīt, un prūšiem tas ir inzuvis, kas gan varbūt neizklausās vairs tik līdzīgi kā laizīt, bet tomēr ir gana līdzīgs kā liežuvis. Un tagad pāriešu pie piemēriem, kur bija vārdi, kas bija atšķirīgi visās baltu valodās. Kā par brīnumu, tur bija arī diezgan daudz vārdu, kas liekas tādi diezgan izplatīti un liekas, ka tiem būtu jābūt kā valodas pamatvārdiem. Tā, piemēram, latviešu vārds sieviete lietuviešiem paliek par moteris, bet prūšiem par vīrina vai gena. Latviešu bērns lietuviešiem paliek par vaikas. Šeit gan jāpiemin, ka ir lietuviešu vārds priekš zēna, kas ir berņukas, bet prūšiem tas paliek par mālnīgs. Latviešu vārds koks lietuviešiem paliek par medis, kur gan jāpiemin, ka lietuviešu vārds priekš vāles, vismaz sanākos dialektos, ir koka, kur ir saskatāma līdzība tad ar mūsu koku. Bet prūšu valodā koks ir garjan. Tad latviešu vārds aste lietuviešiem paliek par odega, bet prūšiem par staks. Tālāk latviešu vārds mākonis lietuviešiem var būt kā debeseļis un prūšiem par vupjan. Te interesanti, ka izstāst, ka žemaišu valodā tas būtu drankis. Interesanti. Tagad pāriesim pie diezgan interesantas sadaļas, kur vārdi nesakrita patiešo, tomēr atgādināja kādus citus vārdus, kuriem varētu būt vismaz daļēji līdzīga nozīme. Tā, piemēram, latviešu vārds tārps lietuviešiem ir kirminas un prūšiem kirmis, ko varētu saistīt ar vārdu cērme vai varbūt pat ķirmis. Bet, piemēram, latviešu gaļa lietuviešiem paliek par mēsa un prūšiem mēnsā, kam ir acīm redzama saistība ar vārdu miesa. Interesanti, ka lietuviešiem vārds gaļa vai gaļingas nozīmē vara, varans, bet tā tālāk latviešu krāsa melns lietuviešiem ir jodas un prūšiem kirsnan. Tātad šeit ir interesanta saistība, jo latviešiem vārds jods tiek rezervēts priekš velna apzīmējuma, kas liek teicienam velns nav tik melns, kā to mālē izklausīties dīvainam. Jo izrādās, ka lietuviešiem jods, kas latviešiem ir kā velns, nozīmē melns. Te tālāk latviešu vārds slikts, kas visdrīzāk ir aizgūms no vācu valodas, lietuviešiem ir blogas. Un interesanti, ka prūšiem slikts ir vārgs. Tātad, acīm redzama saistība ar mūsu vārdu vārgs, kas ir saistīts ar spēka trūkumu. Tātad viņiem slikts būtu tas, kuram trūkst spēka.
Bet tā, piemēram, latviešu vārds netīrs, lietuviešiem var būt purvinas, bet prūšiem mēlins, kas acīm redzot ir savā ziņā saistīts ar mūsu vārdu melns, netīrs, melns. Jā, tā ar šīm krāsām ir interesants atšķirības. Tagad, lai gan, protams, ir daudz vārdu, ko salīdzināt, tomēr pielikšu punktu šim salīdzinājumam, norādi uz pilno vārdu sarakstu atstāšu komentāros. Kā redzams, līdzību ir daudz, un pat gadījumos, kad nav tiešas līdzības ar vienādās nozīmes vārdiem, to reizēm var atrast pie citiem vārdiem, kas dod vielu interesantām pārdomām par to, kā laika gaitā mūsu valoda attīstījusies. Apskatītie 207 vārdi, protams, veido tikai nelielu daļu no visa mūsu valodu vārdu krājuma. Tomēr dod labu pirmo priekšstatu par baltu valodu līdzību. Kopumā skatoties, vismaz pēc šiem vārdiem, tiešām ir izteikta līdzība starp dažādajām baltu valodām. Protams, jāsaprot, ka šie bija mērķtiecīgi izvēlēti vārdi, kuri parasti dažādās valodu grupās ir līdzīgi, bet tas arī apstiprina šo grupu piederību vienai saimei. Protams, kad skatās tālāk, līdzības var būt retākas. Es personīgi arī esmu apguvis lietuviešu valodu, un pēc manas pieredzes liekas, ka kopējais vārdu krājums aptuveni 60 līdz 70% gadījumu varētu būt ar vienu izcelsmi, jo tomēr ir arī gana daudz vārdi, kas ir pavisam atšķirīgi, vai arī to saknes laika gaitā ir zudušas starp mūsu valodām. Un kā par komentāru gribētu teikt, ka salīdzinot ar citām valodu grupām, līdzības noteikti ir mazāk nekā, piemēram, starp dažādām slāvu valodām, kā, piemēram, poļu un krievu valoda, bet tomēr ir vairāk līdzību nekā, teiksim, starp tādām ģermāņu valodām kā vācu un angļu. Tā ka mēs šajā ziņā varētu būt kaut kas pa vidu. Ne gluži tās tuvākās valodas, bet arī ne pašas tālākās. Un parasti mēdz domāt, ka lietuviešu un latviešu valodas atdalījās aptuveni mūsu ēras 6. gadsimtā. Un prūšu valoda visdrīzāk sanāk, kas arī izskaidrotu šo lielāko atšķirību. Vai šie skaitļi precīzi, protams, mēs nevaram pateikt, tomēr priekš aptuveniem aprēķiniem tie varētu derēt. Nobeigumā gribētu teikt, ka baltu valodu apguve noteikti ir interesanta, un pat ja varbūt negadās ikdienā to tik daudz lietot, tas tomēr palīdz labāk apzināt arī pašam savu valodu. Bet tikmēr lūdzu atstāj komentāros savu viedokli par baltu valodu līdzību. Varbūt arī tev ir kādi interesanti piemēri, kur mūsu valodas vārdi ir ar līdzīgām izcelsmēm, bet varbūt tomēr skan savādāk un norāda uz kādu citu vārdu potenciālo izcelsmi. Lūdzu atstāj to komentāros. Ja nevēlies palaist garām nākamos apskatus, iesaku abonēt šo kanālu un paskatīties arī citus ierakstus tajā. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!